Daugavas krastā Līsnas pagasta Ribaku ciemu iedzīvotājs Ivars Veliks rāda, cik strauji nedēļas laikā ūdens līmenis mazinājies. Pēc tam nosalaidot zemok, pēc tam šitie, vot, redziet, nosalaidot zemok. A tagad, vot, nosalaidos jau, vot šitie, redziet, vēl. Vēl pagājušajā nedēļā piekļuva Ribaku ciemam ar transportlīdzekļiem pirmo Daugavas palu dēļ bija liekta. Šodien ceļš jau ir gandrīz sauss, redzami vien daži izskalojumi. Arī laiva apgāsta augšpēdus un ciema iedzīvotāji gan arī pagasta pārvaldes vadība cer, ka turpmāk ūdens līmenis Daugavā tikai kritīsies. Salīdzinot ar līdz šim lielākajiem plūdiem 2013. Gadā, šogad iedzīvotāji vērtē kā mierīgu, taču mazliet neparedzamāku kā iepriekšējos trīs. Nu, tā kā pļaviņos sastrīgumi vairāk lielokī. Šitie jau pilnīgi viss zgoja, itī ladi porgoja. Mēs jau redzījām, ka nu Krīvijas soka itī. Var būt vēl, ko soka kaut kas var pasaceltīs. Ko tālī jūdini, caur zemi, porīs vēl no mežam nūjīs. To tad 5-6 cilvēki, kurī bijām, to mēs itī izdzīvojam. Tī plūdi, sacīsim, ir ik pēc kāda laika atgodināja par sevi. Mums arī tos divas Dorskuvievu bidrēbas, kuras atrūnās aplūstušajā teritorijā ļūbasti, arī šobrēt, nu, kodi 70% jūsaka, ka bija aplūduši. Daugava un daba ir neprognozējama, un nu, dažreiz varbūt viss var ļoti mainīties, un nav to, ko citiem gadiem vēja. Nu, bet saliezinot ar 2013. Gadu, nu, viss mīrēja. Statistika par pagastā aplūdušajām lauksaimniecības zemēm vēl nav apkopota. Vislielākās plūdu sekas šobrīd konstatētas četriem pašvaldības ceļu posmiem, kur atjaunošanai budžetā būs jārot papildus līdzekļus. Cik lielus par to spriedīs tad, kad posmi būs pilnībā izžuvuši un tos varēs apsakot? Šobrīd ir aplūts viens ceļu pašvaldības ceļš, nav izbraucams. Nu, ļoti labi, ka atsabrējos tas ceļš, kur mūsu zemniece viena strodoja, kurā pīna bija jovat ar laivu, lēdz pīna savokšanas mašinai, ka nu, šobrīd tie jau var tikt pori. To, ka nedēļas laikā Daugavpils nodā bažas par lielu plūdu iespējamību mazinājās, apstiprina arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas. Nedēļas laikā aplūdušas bija tās teritorijas, kuras plūdi skar katru gadu, to starp 25 viensētas. Šobrīd Daugavpils pilsētā ūdens līmenis ir vidēji 5 metri un 75 centimetri, un tas turpina mazināties. Ūdens līmenis ir kritis, un katru dienu krītis aptuveni pa 10 centimetriem. Nu, principā plūdu situācija vairs nepastāv. Ir aplūduši dažas teritorijas, kuras pamazam tās palienas paliek ūdens aiziet no viņām. Šogad ledus tāds ir diezgan trausls un viņš diezgan ātri arī izgāja. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas sadarbojas arī ar Baltkrievijas glābšanas dienestiem. Tie ziņo, ka Baltkrievijā Daugavas ūdens līmenis šobrīd tik dienu ceļas vidēji par 5 centimetriem. Tas gan salīdzinoši nav daudz un jaunus palu draudus Daugavpils novadam neradīs.